Fināls 5-5-5 jau ir ierasta lieta, bet jaunais Merkurs 200 zirgspēku vēl nav testēts. Pēc visiem parametriem jābūt baigi labam, bet pamēģināsim, kā tad īstenībā ir. Baigi forši viss liekas plusāks, viņš ir jūtami un liekas, ka sajūtām krāvies labāks ir. Pēc parametriem ar tā vajadzētu būt. Nu, viss baigi labi. Un vēl ir viena lieta, kas, ko pirmo reizi uz 555 testēja, tas ir amortizātori benčs, šokvējība amerikāņi. Ļoti, ļoti laba lieta arī. Ja ir sevišķi ekstrēmi laika apstākļi, ir liela viļņa, tad šī lieta, kas varētu noderēt.